Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, pravieša Jesajas grāmatā, 63. un 64. nodaļā. Kaut tu pāršķeltu debesis un nonāktu zemē, un tavā priekšā kalni līgotos, kā uguns aizdedz žagarus, kā uguns uzvāra ūdeni, tā tavi pretinieki iepazīst tavu vārdu, lai tautas dreb tavā priekšā. Kad tu dari šaušalas, ko mēs pat negaidījām, kad tu nāc lejā, no tavas klātienes līgojas kalni. Kopš senseniem laikiem ne auss to ir dzirdējusi, ne acis to ir redzējusi, ka būtu vēl cits dievs izņemot tevi, kas palīdz tiem, kas uz viņu paļaujas. Tu panācies pretī tiem, kas taisnību dara ar prieku, kas iet tavus ceļus, kas piemin tevi. Tu iedegies dusmās, jo mēs grēkojām. Vienmēr mēs tādi bijuši. Taču tiksim glābti. Mēs visi esam nešķīsti. Visa mūsu taisnība kā sārņainas drānas. Mēs visi novīstam kā lapas. Mūsu vainas mūs aizrauj kā vējš. Nav neviena, kas piesauc tavu vārdu, kas būtu modrs, kas turētos pie tevis, jo tu apslēp no mums savu vaigu un pamet mūs pašu vainās. Tu, kungs, esi mūsu tēvs, mēs esam māls un tu esi podnieks. Mēs visi esam tavu roku darbs. Nedusmo, kungs, tik ļoti, ne uz visiem laikiem piemini vainu, jel uzlūko. Mēs visi esam tava tauta. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mūsu priekšā šovakar pārdomām ir dota Jesajas grāmatā kāda cilvēka saruna ar Dievu. Un izskatās, ka pietiekami godīga saruna. Jo tajā ir sajūtams šī senā lūdzēja ilgas, izmisums un cerība. Ilgas pēc pārmaiņām, izmisums par savu nožēlojamo stāvokli un cerība, ka atpestīšana, atbrīvošana no šī posta tomēr ir iespējama. Kā mēs to labi zinām, godīgas sarunas nav īpaši pašsaprotama lieta. Mēs vienmēr vēlamies izskatīties kaut nedaudz labāki, nekā patiesībā esam. Iemesls tam ir vienkāršs. Mūsu bailes tapt atraidītiem, atstumtiem, pamestiem. Jo cilvēks nav paredzēts dzīvošanai vientulībā. Un tad nu, mēs cenšamies būt citiem noderīgi, pieņemami, vai sliktākajā gadījumā vismaz nebūt par apgrūtinājumu. Un tas viss cerībā, ka tiksim akceptēti un pieņemti. Šī iemesla dēļ mēs uzmanīgi vērojam līdz cilvēkus, kam, kādos apstākļos un ko drīkst sacīt, kā cilvēki reaģē uz to vai citu mūsu izteikumu un rīcību. Un laika gaitā mums katram izveidojas savi līdz cilvēku loki un pieļaujamās robežas, cik tālu mēs uzdrīkstamies būt godīgi un atklāti viens pret otru. Taču, lai cik tas neliktos dīvaini, cilvēks nevienmēr spēj būt godīgs arī pats pret sevi. Mūsu apzinātais es, dažādu iemeslu dēļ, var izrādīties pietiekami nestabils un vārīgs, ka saskaroties ar kādu nozīmīgu un nepatīkamu patiesību, tas nespēj to izturēt un sāk jukt, sāk izirt. Un tāpēc mūsu psihē ir iebūvēti tādi daudz dziļāki aizsardzības mehānismi, kas darbojas neatkarīgi no mūsu apzinātās daļas.
kā mēs to droši vien zinām, liels daudzums informācijas ir izstumts un glabājas kaut kur mūsu psihes perifērijā. Un tādējādi mēs gadiem ilgi varam dzīvot noliegumā un neziņā par kādiem mūsu dzīves vai rakstura vai pieredzes aspektiem. Un tādā stāvoklī esot, mēs pat varam būt arī pietiekami godīgi un atklāti, taču vienlaikus bez jebkādas sapratnes par to, kas ar mums patiesībā notiek. Vienīgais risinājums, vienīgā izeja šādā situācijā, ja palaimējas atrast, ja palaimējas piedzīvot, pietiekami drošu pamatu, uz kura nostāties, kam uzticēties, kā priekšā drīkstam būt tādi, kādi esam. Visticamāk, paši sev vēl nepazīstami, neizpētīti. Tikai no šī drošā pamata varēs sākties mūsu patiesais ceļojums pie sevis un pie mūsu līdzcilvēkiem. Tad lūk senajam lūdzējam, Jesajas grāmatā, šāds pamats, uz kā nostāties, bija Dievs. Radītājs izrādījās uzticams saruna partners, kura priekšā lūdzējam nav jāizliekas, kura klātbūtnē lūdzējs var justies pietiekami drošs, lai sāktu redzēt patiesību par sevi un pasauli, kurā viņš dzīvo. Un šī patiesība nav viegla, tā nav vienkārša. Tur ir vairāki līmeņi, tur ir vairākas perspektīvas, kas jāņem vērā un ar ko jārēķinās. Lūk, kā mēs to dzirdam, viens no patiesības aspektiem nemaz nav glaimojošs. Mēs visi esam nešķīsti. Visa mūsu taisnība kā sārņainas drānas. Mēs visi novīstam kā lapas, mūsu vainas mūs aizrauj kā vējš. Nav neviena, kas piesauc tavu vārdu, kas būtu modrs, lai turētos pie tevis. Un šī nav tikai tāda sekla moralizēšana vai kratīšana ar pirkstu, kā mēs to kādreiz varbūt dzirdam. Šajos vārdos atklājas dziļa un eksistenciāla cilvēciskās būtības analīze, tāda bezbailīga un godīga ieskatīšanās pašam sevī. Un secinājums ir nepatīkams. Aiz visām tām sakoptajām fasādēm un skaistajiem uzrakstiem tur vīd izdomalēti un pusārdīti grausti. Aiz visām tām dievbīgajām frāzēm un smalkajiem tērpiem slēpjas kožu sāēstās lupatās tērpušies liekuļi. Aiz visiem tiem veiksmes stāstiem un smaidīgajām fotogrāfijām jaušams izmisums un tukšums. Tā ir realitāte. Tā ir patiesība. Tur sen vairs nekā nav. Un nevar arī būt, jo tu, kungs, apslēp no mums savu vaigu un pamet mūs pašu vainās. Un grūti saprast, ko lūdzējs pārdzīvo vairāk, savu nožēlojamo stāvokli kā tādu, vai Dieva klātbūtnes trūkumu savā dzīvē. Un ko vispār nozīmē Dieva prombūtne? Ko nozīmē, ka Dievs ir apslēpis savu vaigu? Vai tas ir sots? Vai tā ir vienaldzība no Dieva puses? Bet varbūt šādi izpaužas cilvēka brīvība. Būt brīvam, beigās taču nozīmē iespēju dzīvot tā, it kā Dieva nebūtu. Dzīvot tā, it kā par savu dzīvi nevajadzētu sniegt norēķinu. Nu, ja paši, tad paši. Atstājuši, aizgājuši no savas esamības pamata, avota, dzīvības spēka,
Lūdzējs saka, mēs sākam vīst kā lapas, mūsu saknes izkalst, un mūsu pašu radītās turbulences beigās mūs nogāž un aizrauj kā vējš. Jo izteiktāk īstenojam savu brīvību no Dieva, jo izteiktāk šī vēlme tiek respektēta. Un jo ilgāk mēs paliekam ar savām vainām vieni paši, jo izolētāk mēs jūtamies. Un attiecīgi izmisīgāk kļūst mūsu mēģinājumi kaut ko darīt lietas labā. Un tad mēs sākam izlikties un liekuļot, sākam kontrolēt un manipulēt, un sazin, ko tik visu vēl citu darīt, lai tikai nepaliktu vieni. Un nepamanām, ka mūsu dzīvē un mūsu attiecībās jau sen ir iegriezusies lējupējoša spirāle. Un, diemžēl, vienā brīdī cilvēks sasniedz tādu darbības stāvokli, ka jebkas, ko viņš dara, nāk tikai par postu. Jo viņš vairs neredz, vairs nesaprot, viņam vairs nav virziena izjūtas. Tad, lūk, tajā mirklī būtu jāapstājas. Bet ne visi to spēj, ne visiem paveic. Pietiekami daudzi ar savām neprātīgajām aktivitātēm sevi iznīcina līdz galam. Paveicas tiem, kuri apstājas, vai nu brīvprātīgi, vai vienkārši, nu varbūt pakrīt bez spēka. Galvenais – nemēģināt pašiem kaut ko darīt. Jo tādā akluma stāvoklī esot, cilvēks neko jēgpilnu vairs pats izdarīt nevar. Ja kāds kaut ko var, tad tikai Dievs. Pie šādas atziņas, manuprāt, ir nonācis arī lūdzējs šeit Jesajas grāmatā. Viņš kaut ko atcerējās. Kopš senseniem laikiem ne auss to ir dzirdējusi, ne acis to ir redzējusi, ka būtu vēl cits Dievs izņemot tevi, kas palīdz tiem, kas uz viņu paļaujas. Nav cita neviena, nekad nav bijis. Jā, no vienas puses, tu panācies pretī tiem, kas taisnību dara ar prieku, kas iet tavus ceļus, kas piemin tevi. Diemžēl no otras puses, tu iedegies dusmās, jo mēs grēkojām. Vienmēr mēs tādi bijuši. Taču par laimi, un tā ir lūdzēja pārliecība un vienlaikus pēdējā cerība, mēs tiksim glābti. Jo tu, kungs, esi mūsu tēvs. Mēs esam māls, un tu esi mūsu podnieks. Mēs visi esam tavu roku darbs. Mēs visi esam tava tauta. No atziņas es pats man Dieva nevajag. Līdz atziņai mēs visi esam tavu roku darbs. Tur dažkārt paiet ilgs laiks, tur dažkārt paiet daudz dzīves gadi. Un arī tas piedaras pie mūsu brīvības. Mēģināt, eksperimentēt, noliekt, kļūdīties, piedzīvot sāpes, uzņemties atbildību, uzticēties, ļauties. Un tajā lūzuma punktā, kad notiek pāreja, Ričarda Rora vārdiem runājot no dzīves pirmās puses, dzīves otrajā pusē, tajā lūzuma punktā galvenais nekur neskriet un neko īpaši nedarīt. Tur pietiks ar divām lietām. Pirmkārt, apzināties un pieņemt, ka viens laika posms ir noslēdzies. Par to liecinās iekšējā resursa trūkums.
Nav spēka, nav ideju, nav motivācijas, un galvenais nav padoma, kā pašam ar to visu tikt galā. Nedz līdzinējās zināšanas, nedz līdzinējie sakari, nedz līdzinējie uzkrājumi, neko nespēja mainīt. Kaut kas ir beidzies, fundamentāli un neatgriezeniski. Priekšā ir tikai un vienīgi nezināmais. Viens laika posms ir noslēdzies. Un otrkārt, šajā pārejas laikā pilnīgi pietiks, ja cilvēks sāks apzināties un pieņems, ka ir tikai viens pamats, uz kā nostāties, lai dzīve turpmāk vispār vēl būtu iespējama. Un tas ir radītājs. Tikai viņā ir pietiekams spēks un resurss, kas var iegriezt manu dzīvi atkal citā virzienā. Ārā no tumsas, ārā no bezdibeņa, pretī gaismai, pretī dzīves plašumam un jaunām iespējām. Tikai Dievā ir šāds resurss un spēks. Un man ir aizdomas, ka tieši šādā savas dzīves pārejas posmā, tajā lūzuma brīdī, šis lūdzējs Jesajas grāmatā vēršas pie Dieva un saka, kaut tu pāršķeltu debesis un nonāktu zemē, un tavā priekšā kalni līgotos. Kā uguns aizdedz žagarus, kā uguns uzvāra ūdeni, tā tavi pretinieki iepazīst tavu vārdu. Un pie pretiniekiem viņš visticamāk pieskaita arī pats sevi. Jo mēs visi esam nešķīsti. Visa mūsu taisnība kā sārņainas drānas, mēs visi novīstam kā lapas, mūsu vainas, mūsu aizrauk kā vējš, nav neviena, kas piesauc tavu vārdu. Neviena. Līdzīgi, kā atceramies, savas dzīves dinamiku apzinājās arī apustuls Pāvils jaunajā derībā, kur viņš sacīja, es taču esmu vismazākais no apustuļiem un neesmu cienīgs saukties par apustuli. Tādēļ, ka reizes vajāju Dieva draudzi. Bet no Dieva žēlastības es esmu tas, kas esmu. Un viņa žēlastība manī nav bijusi veltīga. Es esmu vairāk par viņiem visiem pūlējies, taču ne es, bet Dieva žēlastība, kas ar mani. Tātad ne es, bet Dievs manī. Ne es pats, bet Dieva žēlastība. Tikai viņā ir spēks un resurs visas lietas vērst par labu. Arī manu vājumu, neprātu, aklumu, ļaunumu, gļēvumu, jebko. Tikai viņš spēja mirušo darīt dzīvu. Tikai viņš spēja dzīvei atgriezt tās sākotnējo dziļāko jēgu. Gluži kā uguns aizdedzina žagarus un uzvāra ūdeni, tik nenovēršami, ar tādu jaudu un enerģiju, Dievs agri vai vēlu atklās savu patieso būtību un ienāks cilvēka dzīvē, lai to mainītu, lai to pārvērstu. Mēs tiksim glābti, šis lūdzējs saka. Šobrīd viņam, varbūt daudziem cilvēkiem šajā pasaulē, tās vēl ir tikai ilgas. Izmisums un cerība. Šobrīd tas vēl ir tikai potenciāls. Taču vienu dienu cilvēka dzīves debesis pāršķelsies. Tas ir gluži kā kādreiz vērot apmākušās debesis pirms lietus. Tu jūti un zini, ka būs, ka līs, ka lietus veldzēs izkautušo un izslāpušo zemi. Tikai nezini, tieši kurā mirklī tas notiks. Taču notiks, nenovēršami. Un ar to pietiek.
tava sirds ir mierīga. Mēs visi esam tavu roku darbs. Mēs visi esam tava tauta. Un tad, kā jau pēc lietus, jauns spirgtums, svaiga smarža un zilas debesis. Āmen.